Latvijā nu pat kā sācies starptautiskais džeza mūzikas festivāls Voicingers. Festivāls pulcē virkni Eiropas un Āzijas džeza mūzikas izpildītājus, pedagogus un mūzikas baudītājus, lai sniegtu iespēju satikties ar māksliniekiem, kurus citkārt iespējams nebūtu iespēja sastapt. Manuprāt, vienmēr mākslas uzdevums ir likt cilvēkiem kaut ko just, kaut ko domāt un būt klātesošam. Un manuprāt, tā ir arī džeza mūzikas būtība un šis festivāls lieliski nes šo uzdevumu. Šis ir projekts, ko es veidoju sev, bet citi cilvēki ir aicināti man pievienoties. Festivāla galvenais mērķis ir nodrošināt mūziķiem spēju eksperimentēt, dziedāt citādāk, kā to darīt ikdienā, un saspēlēties ar lieliskiem mūziķiem, un atrast jaunus veidus, kā izpausties. Katrā no koncertu vakariem klausītājiem ir iespēja sastapt mūziķus gan no ārvalstīm, gan pašmāju talantus. Pirmajā festivāla koncertā uz skatuves kāpa Līga Kupča ar saviem dombiedriem mūzikā. Viņa klausītājus iepazīstināja ar kormūzikas vēsmē un džeza stilistikā. Skanēja tādas melodijas kā Barisona dziesmē šodien Liela diena, Plakida mūžība un Emiļa Melngaļa Sena. Kormūzikas mācījos tieši mūzikas vidusskolā un akadēmijā savukārt bija tieši džeza vokāls, kas ir ļoti cits spektrs, cits stils un mūzika žanrs. Un tāpēc, jā, man šķita būtiski pašai pret sevi savienot šos divas absolūti, varbūt neiedomājam savienojamos žanrus mūzikas. Tāpat savas spējas rādīja arī viens no festivāla organizatoriem. Mūziķis atzīst, ka izvairās no iespējas vairāk kārt uzstāties vienā sastāvā, tāpēc katrs koncerts nes jaunas pārsteigumus. Dienu festivāla dalībniekiem ir iespēja piedalīties meistarklasēs, attīstīt kolektīvās improvizācijas, ritma un harmonijas veidošanas prasmes, kā arī iekustināt ķermeni jogas nodarbībās. No šodien mums bija trīs meistarklases, un vienā mēs parunājām par vokālo higienu, kas bija ļoti interesanti, kas ir svarīgi, un vēl runājām par ritmu. Mēģinājām sajust ritmu, sajust sevi to pulsu un izdarīt. Un ļauties un eksperimentēt. Festivāls norisināsies līdz pat piekdienai. Visi koncerti notiks klubā Biedrība. Un Zvejnieks un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.